Re, viss ēters ir te! Un tad viņš izgāja ielās! Aleksandra Čaka 120. Jubilejas gadā Rīgas mākslas telpā dzejniekam veltīto ekspozīciju papildinājusi muzikāla dzejas izrāde Tu bezgalība savas acis tev sūtu. Ar komponista Zigmāra Liepiņa mūziku jaunās čakiskās noskaņās. 1979. gada sarakstīts, izcelts tātad muzikālais materiāls Zigmārs Liepiņš, Aleksandrs Čaks no krājuma iedomu spoguļi. Un es vienkārši to visu reanimēju, atradām, kas nu izpildīs, nu, un tad kopā veidojās mums šī programma. Es nevarētu apgalvot, kad es baigi tur salasījies Čaka dzēlīts tam biju un tur ir savas vīzijas un tā tālāk. Nu, tā, nu, beigās man tā brīdī bija 27 gadi. Tās pat Čaka nedomāja godīs. Mēs tur uz ātro pavadījumu radiofonā pa kluso naktīs ierakstījām pavadījumu, 4 stundu laikā visu izrādu muzikantu spēlē tādu, nekad neredzēšu nolikt nocis, nospēlē un sveika aizgāja mājās. Mākoņi slīdēja pāri tik zem, ka palgumu paņēma līdzi no acīm un satvēra elpu kā putnu. Laime, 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 laime! Mēģinājumā šodien atnāca svētlaime. Bet viņi tā kāpja lēnām, jo tas ir sarežģīti. Tā dzeja ir sarežģīta. Paldies komponistam. Es viņam tikko mēģināju ieskaidrot, ka iespējams šī ir labākā viņa mūzika. Mēs taču to programmu cik reizes jau gājuši tā kā cauri, bet ar katru reizi nāk vēl un vēl informācija un vēl burās tās ainas, kas tur iekšā ir, ko viņš ir ielicis. Tik pilnasinīgi viņš ir dzīvojis. Mazā šovakarēs sēdēšu pie tavā kājā. Man viena no tām mīļākajām dziesmām ir tieši mazā arī, ko arī varētu teikt, ka tā bija viena no pirmajām dziesmām ar Čaka tekstu, ko es pats esmu arī dziedājis. Čaks ļoti daudz raksta pa pilsētu, un viņa dzeja ir ļoti tāda ritmiska un atsparīga, un tā kā atbalsojās ar pilsētām. Man liekas, ka tieši šogad un pagājušajā gadā, ja te par to tukšo pilsētu, un kurā ir mazāk cilvēki, tu var vairāk ieraugi to pašu pilsētu, gan tās sēkas, gan ielas, gan ieklausies savos soļos. Brīnišķīgi, un es domāju, ka tas ir vienkārši viens ārkārtīgi jauks vakars, un šādā te kompozīcijā ļoti, ļoti iedvesmojoši un aizraujoši. Muzikālās dzejas izrādes veidotāji cer šo programmu parādīt arī citās Latvijas pilsētās nākamgad. Zigmāra Liepiņa 70. jubilejas gadā. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.